Agnis Šavars un Edgars Krūmiņš. Mārups komanda vakar viņi spēlēja ļoti gurdeni. Viņi no grupas izgāja kā trešie ar gausu neinteresantu spēli, bet šodien pusfinālā pret Kandavu viņi parādīja savu spēku un ar citu jaudu ir ieradušies Kalpaka laukumā. Ar bumbu Elvis Friedenbergs pagājušajā gadā U18 izlases sastāvā guva 9. vietu. Niks Višņēvits, spēcīgs spēlētājs, tieši kā pēc komplektācijas radīts 3-3 basketbola formātam. Artūrs Kramiņš, mazais asais nazītis, atstāsi brīvu. Uzstāvinās tev divus punktus mīnusā basketbola klubu Saldu spēlētājs. Ar bumbu Niks. Caurgaļā pret Miezi, ar pleciņu pišķi pastuņu 1-0 Mārupes komanda vadībā. Nik. Šīs spēles Nik. Uzvarētāji kvalificējās pamatturnīram, tā kā spēles likme jau šobrīd ir augsta. Niks pamodies šodien ar īsto, kā izkāps no gultas, grib uzvarēt, cīnās kā lauva. Vispār jāuzsaka Mārupes komanda. Šodien tiešām spēlēja citu enerģiju, iespējams, ka zāles spēlēšanas telpās mazliet apgrūtināja skābekļu piegādes smadzenēm vakar un sirdī. Šodien ir cita komanda, prieks skatīties. Reins Otersons nopurina putekļus no grozas konstrukcijas. Nespēja neko lāgā izdarīt šobrīd. Māru pret izlases aizsardzību. Ķekau aktīvi, ļoti aktīvi iesākuši. Oi! Nostaigāts fiksē Mārts. Spēlēta pusotra minūte, rezultāts 2-1 Ķekavas komanda vadībā. Bumba iziet no Nika. Artur Krabiņš Saldu zina ļoti labi, savus fanu pulciņš izveidojies. Arturs vairākas sezonas aizstāv Saldus godu Latvijas basketbola līgas otrajā divīzijā. Reinis Otersons. Uzdejo! Hop! Nepaspēja Ķekau realizēt uzbrukumu. Nu, bet Naurs Miezis labus deju soļus parādīja. Naurs uzkurināja un līdz ar to nepaspēja arī 12 sekundēs izmest. Jā. Naurs. Es domāju, ka Naurs šeit divās dienās visiem mazliet māca savus deju kustības. Labi doma. Bišķiņ pārtrūka komunikācija, bet doma bija laba. Kārlis Lasmans. Izlaidz 2,5 mēnešus. Kārlis aizvadīja rehabilitāciju 2,5 mēnešu garumā. Ārstēja potītes savainojumu. Izsalcis pēc spēlēšanas. Komanda ar nogaidījusies vienu no saviem līderiem. Arī Kārlis aizvadītājs sezonā bija top spēlētājs pasaulē.
pēc reitinga. Pirmā komandas piezīme Mārupas komandai. Rezultāts 4-2 Ķekava vadībā pēc spēlētām nepilnām 3 minūtēm. Lielski Višņēvits slūdzu! Top 3 Malac, moments! Ļoti, top 3 moments! Ļoti, ļoti cīnās Niks šodien. Neko nedod pa velti. Olo, 4-4! Divus punktus. Pats sev izkārto divus punktus un tos arī realizē. Nu, pa grūtu. Piezīm. Piezīm Reinim. Cīņā groza apakšā. Nedaudz Džeki viens otru uzbudina ar visādiem izteicieniem. Artūrs Kramiņš. Lieliskā caurgājienā un tik pat lieliskā caurgājienā. Kārlis Lasmans neļauj gulēt. Anything you can do, I can do better. Un šeit mēs redzam īsto 3 pret 3 cīņu. Kāda bumbas kustība. Un Niks ar spēku iespiež lasi līdz autam. Ļauj asi spēlēt. Ļauj asi spēlēt tiesneši šajā pusfinālā. Emocijas. Tas ir tas, kas dod emocijas. Seši pieci vadībā Mārupe. Trešo komandas piezīmi nopelna Mārupes komanda. 4,5 minūtes nospēlēts. Nu, maz rezultatīva spēle, bet nu, Džeka mēģina viens otram izkost caurumus kājās. Bet tāds īstais 3 pret 3 kapiņš, katrs centimetrs. Agnes Čavars audzina jauno talantu, izpelnās nesportisku piezīmi. Big boy game moves. Reins soda. Agner iemest soda metienu. 7-5. Pēc spēlētām 4,5 minūtēm. 8-5 vadībā Mārupe. Abām komandām 4 komandas piezīmes. Artūrs Kramiņš izpelnās piezīmes šeit cīņā par bumbu. Nu, Artūram nav viegli lejā ar lielajiem cīnīties. Nauris Miezis visā viņa krāšņumā. 8-6 rezultāts. Uzliekus slidām aizsargu. Reinis Otersons. 9-6. Piezīm Kārlim Lasmanim.
abām komandām 5 komandas piezīmes. Jāspēlē 4 minūtes 40 sekundes. 9-6. Mārbs komandu vadībā. Skaist, skaist, skaist. Treners Buits man fonā saka ragi. Lūdzu, Niks Višņevits kā cīnās pa bumbu. Nepavēlti viens no labākajiem. Trīs punktu metienu izpildītājiem un mirklis brīvs. Ar racitienu divi punkti. Viena no retajām situācijām. Niks izpelnās sots uzbrukumā sestā komandas piezīme. 10-8. Vadībā Mārupes komanda. Mārupē piezīme norma. Katrs sots maksās divus soda metiens Ķekavas komandai. Nu labi uzkarsēta Kalpaka laukuma grīda. Piezīme. Pret Artūru Kramiņu. Tiesnesis Gats Zaliņš mazliet atdzesē jauno Sensonu. Piezīme norma. Abām komandām piezīme norma. Ļoti labi maikustība. Jāspēlē, jāspēlē, tiesnes šilp klusē. Neprasam to, kā tur nav. Arturs Kramiņš. 3,5 minūtes jāspēlē. Neprecīzs no tāliens. Elvis. Savāds netīrums. Sakopi. Un plus 2 Mārupē. 3 minūtes 20 sekundes. Atlikuši šajā spēlē. Mazliet jāpadzarās man arī. Trīs minūtes, 22 sekundes, 11-9. Vadībā Mārupes komanda. Tik ātras kājas Naurim Miezim. Wow, wow! Elvis uzliek Agnus slidām. Niks Višņevits mēģina no tāliens. Ar spēku! Lasis ierāda jaunajam vietu. Eat this one. Un sāpīgi šis sots izmaksā Guds Gros un vēl divi soda metieni. 7. Komandas piezīme. Un Ķekava izvirzās vadībā. Vienu punktu. Jāspēlē 2 minūtes 40 sekundes. Kā liek dancot Artūrs Kramiņš? Nostaigās. Gats nostaigās. Saks, nostaigās. Ķekava vadībā 2 minūtes 30 sekundes jāspēlē.
14, 11. Augsta sinīgs. Nauris ir ļoti augsta sinīgs. Tieši Nauris bija tas, kurš pasaules kausa pusfinālā iemet tālmetienu. Ui, Kaspar piespēli Naurim! Un nodrošināja valsts vienībai iekļūšanu finālā. Marbe ar to arī sudrab medaļas. Vadībā Ķekava. Jāspēlē 2 minūtes 11 sekundes. Un nu jau 2 soda metieni arī Artūram Kramiņam. Komandai 7 noteikumu pārkāpumi. Niks iekars, tā iekars skaizmirs, kur jāiet cīņā par bumbu. Nekas. Jāspēlē 2 minūtes. Nu, tieši tagad īstais mačs sākas. Pēdējās 2-3 minūtes. Arī ir tās, kur parādās, kurš mentāli stiprāks, kurš fiziski spēcīgāks, kurš to visu kopā var salikt un aizvest spēli līdz galam. Agnes Čavars sakop netīrums. Apusē piezīme. Rezultāts 17-12 vadībā Ķekavas komanda. Minūte 39 jāsvēlē. Sots. Desmitā piezīme Mārups komandai. 2 metiens. Desmitā piezīme Mārups komandai. Tas nozīmē, ka Nauris Miezis varēs pēc abiem soda metieniem vēl turpināt savas komandas uzbrukumu. 17-12, minūte 20 jāspēlē. Nu, Mārups komanda nevar pārkāpt noteikumus, tā ir automātiski pašnāvība. Ķekava met 2 sods un paliek bumba. Atkal jāsadz. Nu, fiziski šausmīgi grūti tas ir. Lodzo ar sodu. Atkārtot, Artūrs Kramiņš izmāca Ķekavas komandu ar ierāvienu. Un 2 soda metieni Artūram Kramiņam. 19-13, minūte 10. Viss ir beidzies, tad, kad viss ir beidzies. Un vēl nekas nav beidzies. Šī ir Mārupes labākā versija 2 turnīru laikā. Sekundes. Oh.
Nauris Mieris saka, I got this. Un viss! Aplaus komandām, ļoti, ļoti labs mačs, ļoti laba Mārupas komandas spēles iesākums. Un Malači, gan vienu, gan otru Malači.